Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Nu, lielākā problēma pēc atzīšanas bija tie 4 mēneši līdz Olimpiskajām spēlēm. Jo mēs esam pliki. Nebija vispār nekā. Mūsu komandā puse dalībnieki, kas nebija sportisti, bija ar PSRS pasēm. Jā. Sportistiem mēs, protams, no ārlietu ministrijas veciem krājumiem, kas tika atvesti no Latvijas vēstniecības Anglijā, izrakstījām vecās pirmskara Latvijas ārzemju pases, un ar tām mēs braucām uz Franciju. Kas būtībā ir unikāli. Jā, man mājās tāda pasa tagad ir, un tur arī sievu var ierakstīt, bērnus jā, var ierakstīt. Jā. Šeit ir divas jakas, pirmā un pēdējā, respektīvi pēdējā tādā nozīmē, ka tā ir Korejas jaka, un šī bija, nu, šeit no kurienes? Kas tur ražo? Firmas zīme, asota. Jā, arī Latvijas. Nu, kur tad latvieši tajā laikā varēja kaut ko citu dabūt? Jā? Nē, nevarēja. Nekādi Adidas, ne Nike aizmirsti. Treniņtērps jau mēs nopirkām, bet bija jāvēl kaut kas mugurā arī ārdrēbs. Un šī jaka bija universāla no tāda viedokļa, ka viņai bija pat ar āvējslēdzēju pieliekamās un noņemamās pietotnes. Tā kā vesti? Varēja lietot kā vesti. Tas jau moderni tagad. Jo, super, un tas ir 91. Gada rudens. Cik liels diskusijas ir tieši par šo noformējumu Latvijā ar 3 zvaigznēm? Jo zin kā, nu, tur noteikti ir atkal sentiments kaut kāds. Nu, bija sarunas par to, vai neteiks Latvidža. Latvidža, jā. Jā, bet, un kādu brīdi mēs lietojām tikai anglisko Latviju. Jā. Bet daudzās reizes līdz 90, man liekas, Līdz 98. Gadam bija Latvija, tad nomainījās uz anglisko nosaukumu, un kopš Rio mums atkal konsekventi ir tikai latviski. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.